Jau vairāk nekā gadu trešo valstu pilsoņi Latvijā var saņemt visu nepieciešamo informatīvo atbalstu un pakalpojumus vienu vietas sabiedrības integrācijas fonda vienas pieturas aģentūrā. Plānojot vai uzsākot dzīvi Latvijā, cilvēkiem rodas daudz jautājumu. Tādēļ aģentūras galvenais uzdevums ir sekmēt šo ārzemnieku iekļaušanos un saliedētas sabiedrības attīstību, veidojot vienotu pieeju ar integrācijas saistītos jautājumos. Par tēmu šorīt runāsim ar sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktori Zaigu Pūci. Labrīt! Labrīt. Jā, vienas pieturas aģentūras klienti ir trešo valstu pilsoņi, kur likumīgi uzturas Latvijas teritorijā, lai sasniegtu to minēto uzdevumu proti iekļaušanās un saliedētu sabiedrības attīstību. Nu, jautājums, cik veiksmīgi tas mehānisms vispār strādā, ko var izdarīt, kādus secinājumus sadarbību ar valsts, pašvaldības iestādēm, nevalstiskām organizācijām, arī augstskolām, uzņēmējdarbības vidi? Jā, paldies par jautājumu. Vienas pieturas aģentūra, nu jau jāsaka, strādā nepilnu gadu, bet tā nozīme un tas, nu kā saka, pakalpojumu klāsts, ko mēs piedāvājam, viņš tiešām ir ļoti būtisks. Un, protams, ka šajā laikā mēs viņu arī papildinam. Un tā galvenā lieta, ko cilvēki varbūt, nu, es vienmēr saku, mēs skatāmies no klienta aspekta, tas, ko cilvēks iegūst, ir tas, ka viņam ir vienā vietā iespējams iegūt patiesībā informāciju, jo pirms viņš vispār ir nolēmis varbūt atceļot uz mūsu valsti vai vispār ir apzinājies, uz kādām institūcijām viņam ir jāiet, bet arī atnākot vai sazinoties ar vienas pieturas aģentūru, viņš var uzzināt pilna klāsta informāciju un arī nu, daļu no šiem pakalpojumiem tīpaši, kas attiecās valsts pusē, arī iegūt. Un tas, nu, laikam tas labākais ir tas, ka cilvēks jūtās drošāk, viņš zina, ka viņš saņem informāciju no kompetenta avota, un tas noteikti ietaupa laiku un daudz satraukumus, ja tev esi jaunā valstī un tiešām nezinu, uz kurien tev jāiet un kas ir jādara. Atskatoties uz šo nepilno gadu, cik daudz individuāla konsultācija aģentūra ir sniegusi šajā laikā un arī kādu valstu pilsoņi izmanto šīs konsultācijas, nu visbiežāk, jā. Jā, es gribu atgādināt arī to, ka arī Ukrainas civiliedzīvotāji ir trešo valstu pilsoņi, bet protams, ka sākoties karam šiem cilvēkiem bija Rīgā atsevišķs centrs. Kopumā mums ir aptuveni 4000 konsultācijas jau sniegts, un tas, kāpēc es par ukraiņiem minēju, ka, protams, tajā brīdī, kad tikko sākās karš, lielākā daļa ukraiņi gāja uz Rīgas centru. Bet nu jau šobrīd mēs apkalpojam pilnīgi visus trešo valstu iedzīvotājus, tā skaitā arī Ukrainas iedzīvotājus. Un, protams, ka tas apjoms un konsultācija apjoms pieaug. Par jautājumiem, kas ir tie, ko visbiežāk prasa, nu jau tie aizvien vairāk ir arī tādi ikdienas jautājumi. Protams, sākotnēji tas ir saistīts ar dokumentu nokārtošanu, viss, kas ir varbūt MLP kompetence, nodarbinātības valsts aģentūra, tie ir šie jautājumi, ko mēs palīdzam nokārtot, bet ir arī tādi jautājumi, kas ir saistīti, piemēram, ar laulību nokārtošanu vai kādām šādām sadzīviskām situācijām, un tās sadzīviskās situācijas paliek aizvien vairāk, kas cilvēkus interesē. Es saprotu, ka ir arī pieejami latviešu valodas kursi. Jā, mēs palīdzam atrast un nodrošinam latviešu valodas kursus gan Ukrainas civiliedzīvotājiem, gan trešo valstu iedzīvotājiem. Un mēs esam izveidojuši arī jaunu sistēmu. Priekš Latvijas tas ir kaut kas tiešām unikāls, ka beidzot mēs redzam kopējo bildi par to, cik daudz cilvēku vēlas mācīties latviešu valodu, kādā līmenī viņi to šobrīd apgūst, un mēs varam arī piedāvāt jau laicīgi ne tikai Rīgā, bet arī visā Latvijā latviešu valodas kursus gan klātienē, gan attālināt, lai pēc iespējas ļautu cilvēkiem ātrāk apgūt valodu, jo tas tāds nu, ļoti būtisks aspekts, lai varētu iekļauties sabiedrībā un galvenokārt arī darba tirgu. Kāda tad ir tā bilde, cik daudz trešo valstu pilsoņi vēlas tiešām apgūt latviešu valodu? Interesi par valodas apguvi ir tiešām ļoti liela. Es teiktu, ka šajā ziņā laikam klasika pieprasījums lielāks nekā piedāvājums. Taču bija prasīt, vai ir ko likt pretī? ir, jā, pagaidām ir. Ukrainas civiliedzīvotājiem, pa cik viņiem no valsts budžeta ir atvēlētas atsevišķs finansējums, tur plus mīnus tas sakrīt ar to pieprasījumu. Mēs arī redzam, ka tas pieprasījums palielinās. Teiksim, sākumā cilvēki vairāk bija gaidījuši, ka droši vien tūlīt karš beigsies un viņi brauks atpakaļ. Tad šobrīd saprotot, ka visticamāk tas
tik ātri nebeigsies, interesi par valodas apgūvu palielinās. Bet kopumā, jā, es varu teikt, ka ir ļoti liela interesi par valodas apgūvu, un tas būtu noteikti ļoti labi, ja mums izdotos valstī tomēr arī pieņemt tos politiskos lēmumus un izveidot tādu vienotu latviešu valodas sistēmu, kas tiešām ikvienam, kurš vēlas, varētu arī tad noderēt, lai viņš var apgūt valodu. Tad šobrīd citu trešo valstu, neskaitot Ukrainas pilsoņiem, tā kā tas piedāvājums ir mazāk pieejams apguvējiem? Tas ir mazāk, jo, ja mēs runājam par Ukrainas valsts iedzīvotājiem, tad tas ir valsts budžets, kas nosedž šīs mācības, bet citu trešo valstu iedzīvotājiem tas ir Eiropas Savienības finansējums, un tur ir ierobežots mērķu grupas apjoms. Bet, nu jā, tur mēs redzam, ka arī, protams, ņemot vērā arī to, ko darbdevēji saka, ka darba spēka trūkums Latvijā ir un visticamāk arī būs. Protams, Latvijā iebrauc arī, nu, gan ieprecās, gan iebrauc, cilvēki studē, mācās, strādā. Un visiem šiem cilvēkiem ir nepieciešama valoda, lai viņi varētu iekļauties sabiedrībā. Tā kā tur mums vēl ir uz ko strādāt, jā. Jūs arī minējāt, ka pieaug šis loks ar interesējošiem jautājumiem, piemēram, par laulības noslēgšanu, droši vien arī dažādi citi niansētāki jautājumi, un šonadēļ arī apritēs divi gadi kopš Krievijas uzsāktā pilnmēroga kara Ukrainā. Jūsuprāt, vai ir arī kas tāds, kas tomēr brīžiem bremzē veiksmīgāku procesu ar ukraiņu integrēšanu mūsu sabiedrībā, kaut kas būtu jāpilnveido? Viens no aspektiem, kam mēs sekojam līdzi, jo mēs tiešām intensīvi pētam datus, lai pārliecinātos, ka cilvēki, kas šeit ir atbraukuši, tā skaitā arī no Ukrainas, ka viņi pēc iespējas labāk iekļaujas. Un tas, ko mēs redzam, ka varbūt darba tirgus aspektā un respektīvi nodarbinātības ziņā mēs mazliet iepaliekam no kaimiņu valstīm. Un tad mēs sākām pētīt, kas varētu būt šis te iemesls. Pagaidām mēs nevarētu teikt, ka mēs pilnībā visus datus esam apkopojuši, bet pirmā lieta, ko mēs redzam, ir šis tas skolu jautājums, ja kaimiņu valstīs ir jau obligāti jāiekļaujās konkrēto valstu izglītības sistēmā, tad mūsu gadījumā tomēr ir ļauts bērniem arī mācīties attālināt Ukrainas izglītības sistēmā, kas savā ziņā gan šiem te bērniem padara grūtāku iekļaušanos sabiedrībā, gan, protams, arī vecākiem, it īpaši mamām, jo sievietes ir vairāk nekā vīrieši, loģisku apsvērumu dēļ. Un, protams, ja bērni ir mājās, ja viņiem nav bērndārs, ja viņiem nav pieejama skola, tad atkal vecāki nevar iekļauties darba tirgu. Un tā būtu viena no lietām, par ko mums vajadzētu domāt, kā šiem cilvēkiem, kas Latvijā ir nonākuši, tiešām pacelt šīs te nodarbinātības iespējas. Un valoda ir viens būtisks aspekts, bet, protams, arī iespēja šiem cilvēkiem atrast to profesiju, ko viņi iespējams ir Ukrainā veikuši, tas noteikti arī palielinātu motivāciju. Un te mums noteikti vajadzētu arī droši vien pastrādāt droši vien kopā ar nodarbinātības valsts aģentūru, vācot datus, lai vispār apzinātu, kādas tad ir šīs te cilvēku prasmes un kompetences, lai mēs zinātu, kas ir tās jomas, kurās iespējams mēs varētu tālāk jau uzrunāt darba devējus ar piedāvājumu, ka lūk, varbūt pievērsieties arī šai cilvēku grupai. Bet vai to nevajadzētu darīt pēc iespējas drīzāk, jo situācija tāda, ka karš, protams, nav beidzies, un te ir jautājums par ukraiņu integrēšanu šeit Latvijā, tiem, kuri šeit arī dzīvo? Es pilnībā piekrītu. Šis bija arī tāds aspekts, kur, teiksim, tad, kad karš sākās, tad acīm redzami mēs izvēlējāmies citu pieeju, liekot uzsvaru uz šo te sociālo atbalstu, psiholoģisko atbalstu, kur savukārt kaimiņu valsts izvēlējās vairāk uzreiz fokusēties uz nodarbinātības jautājumiem. Un paejot šiem tad diviem gadiem, nu, šobrīd mēs redzam tos datus un rezultātus. Bet, protams, jā, nu, pat tad, ja varbūt tas sākotnējais fokus ir bijis citādāk, tas netraucēja šobrīd pavērsties pareizajā virzienā. Jā, starp citu, citi iestādes sociālās integrācijas valsts aģentūra kategoriski pagājušā nedēļā noliedz publiski izskanējušo, ka aģentūras darbinieks naidīgi izturējusies pret Ukrainas armijas pārstāvju, kas Latvijā atgūstas no Krievijā piedzīvotā gūsta. Kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija? Vai šie, teiksim, ir pārmetumi nevietā, vai tas ir jautājums, kas prasa plašāku diskusiju un tādu izvērtējumu? Kā vispār nu, šie kara gūsteni, kas pie mums atkopjas no šīm kara šausmām, ko mēs, protams, spējam tikai varbūt iedomāties labākajā gadījumā, tieši rehabilitācijai paredzētās nodarbības apmeklē regulāri, pilnvērtīgi, vai to analizē un, teiksim, skata plašāk? Jo?
Mums, kā Sabiedrības integrācijas fondam, nav šīs te kopējās informācijas par visiem pakalpojumiem, bet es zinu, ka kolēģi, protams, seko tam līdzi un skata, kā, teiksim, tas novirzītais finansējums, vai viņš sasniedz mērķi. Un atkal šeit gribētu teikt, ka, protams, līdzīgi jau, kā jūs teicāt, tas pats psiholoģiskais atbalsts un speciālisti, kas strādā ar šādām specifiskām kara traumām, viņi arī ir ierobežots skaits un, protams, ka vienmēr tas atbalsts varētu būt varbūt ātrāks, raitāks un fokusētāks, bet šobrīd, tik cik mēs zinām to informāciju, arī tik cik cilvēki pie mums nāk, jo arī mēs nodrošinām psihologu, juristu konsultācijas, mēs spējam nosekt to apjomu, kas pagaidām līdz mums atnāk. Mums ir arī sociālai darbinieki un mentori, kas īpaši pievēršās, ir īpaši tad, ja mums arī ir bijušas tādas problēmas situācijas, un mēs varam to atrisināt. Tas nav tik masveidīgi, lai varētu teikt, ka mums ir tagad nopietnas pētījums vai datu analīze jāveic, bet mēs vienkārši ņemam vērā, ka pie šīs auditorijas tāda gadījuma ir un ir jābūt gatavam risinājumam, ko tādā situācijā darīt.